es katru rītu, kad es gāju uz darbu, neviens nav. Durvis vēl ciet, es sežu, es saku, Dievs, svētī šos telefonus. Kungs, es lūdzu, es svētī visu cilvēku, kas nāk iekšā, es lūdzu, lai tiešām, lai ir atvērts sirds, lai cilvēkiem viegli runāt un tiešām svētī man roku darbu. Un tiešām viss gāja, un tad kaut kāds laiks, es to beidzu darīt, es nezinu, kāpēc. Vienkārši beidzu darīt. Es pat nezinu, kāpēc. Un nav vairāk. Ir tāds vidējais, vidēji tā uz vairāk uz legalu. Ja mēs salīdzam tur 50 cilvēku, tad tur kaut kāds, 30-tais kaut kas tāds. Tā visu laiku bija trīniekā. Un tad es pagājušajā nedēļā atkal saku, es atnāku no rīta, es domāju, ka kaut kas nav, kā tā var būt? Tieši man nav cilvēku, kā tas var būt, es sēžu tukšu dienu, es tur varu darīt dēb ko un nav cilvēku. Un tad es arī no rīta atkal atsāku, es atnāku uz darbu, es Evijai teicu, pirmais teicu, Evija, tev jālūdz pa manīm. Un es saku, aizies darbu, es saku, svētīšu šie telefonu, viss. Divu dienu laikā es no 20. vietas esmu 8. vai ne, atkal augšā, tā. Liecība. Vienkārši tas, ko mēs atraicam, mēs vakar ar Oskaru runājam, ko mēs apliecinām savā dzīvē. Mēs varam apliecināt ar savu mūtu dēju ko. No rīta iet ārā, pieņemsim no mājas un tai kaut kas nesalaust kāju vai vēl kaut ko tādu. Tās tie ir vārdi, ko mēs izrunājam. Tu izrunā svētības, bet tu izrunā lāsts. Vienalga, tas varbūt kaut tā joks, bet tas ir izteikts vārds, vai ne? Tāpēc runā svētību vārds uz savu dzīvi. Kungs, es pateicos par atvērtiem logiem, Devis Tevs. Es pateicos par tām svētībām uz manu dzīvi. Es pateicos par to, ka mans rokdarbs ir svētīts, Tevs. Es pateicos par šīm finansēm, es pateicos par šīm desmitām tiesām. Es pateicos, ka Tavs svētības līst, Kungs. Ka Tavs svētības līst uz mūsu dzīvēm, Devis Tevs. Kungs, mēs paceļam mūsu rokas un mēs pateicamies. Mēs atdodamies Tev, mēs svētam visu, kam mēs pieskaramies. Kungs, lai tā vieta, kur mēs noliekam savu kāju, lai tā mums kalpo par svētību, Jēzus vārdā. Un lai nekāda vēlna darba tajā vietā nedarbojās. Un tā lieta, kā mēs pieskaramies Jēzus vārdā, lai tā ir svētīta, lai tā nes mums augļus, Jēzus vārdā. Kungs, Tu esi varens Dievs, Tu esi radījis debesis un zemi, Tu esi radījis visu mums apkārt, Tevs, un nekas nenotiek šai dzīvē bez Tavas ziņas. Kungs, ja mums liekas pat, ka Tu esi prom aizgājis kaut kur, nekas nenotiek šajā dzīvē bez Tavas ziņas. Svētī, Kungs, un piepildi. Amen.